Nu, ar dievu palīgu krīze ir pievārēta. Kas mums šito teica? Prepše. Un, starp citu, viņš nav tālu no patiesības. Ne, nu tas tā, bet ko jūs katrs darīsiet pēc šāda paziņojuma, es nezinu, bet es pievērsīšos garīgām lietām. Piemēram, Latvijas šlāgera aptauja, to nevajag aizmirst. Un es, piemēram, atšķiru Latvijas avīzi, kuras, starp citu, nu, tā kā patronesēr šiem pazākumam. Patronesēr? Jā, pat tad, ja tu neesi dzirdējis nevienu no šīm dziesmām, nevienu. Tu vari vienkārši par... Radīt bildi. Par nosaukumu balsot. Un es, piemēram, šonedēļ balsošu. Pirmā vieta man būs par Sandras jauno dziesmu sarkanais datums. Iepriekšējo dziesmu Mascenas mobilēs. Esi dzirdējis? Kas tad domāt? Tā ir viņa. Tā ir viņa. Varbūt... Mascenas mobilēs. Jā. Tas ir Sandra? Jā. Vienai bija mas par masen čik, viss ir čikeniekā, masen. Man liekas, ka tā ir pašai. Masennieks man kabatā, o čitā brāvi. Man tas vēl. Ar tādām domām jādzīvo cilvēki. Paņot Šleser citātiem. Veiksmīgs tas, kas nokrīt un pieceļās vēl vienreiz. Vairāk kā vienreiz piekrīt, tad noceļās. Viņš to bija domājis. Ar krieviem, klausies, ar krieviem, krieviski, ar latviešiem latviski, ar sievu deminutīvā. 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 Un ar ārzemniekiem infinitīvā. Infinitīvā, neteiksmē. Un ar igauņiem nominatīvā. Ar igauņiem pagātne. Pagātne, zviedri datīvs. Pats ar sevi instrumentāli. Pats ar sevi instrumentāli. Ar tautu lokatīvi. Nu, tas ir izsaukumos tikai. Nu, izsaukuma zīme, bez jautājuma. Lokatīvi. Tā domāt, tas ir. Tas jau tā kā oj. Tas jau tā kā oj, oj. Oj, jā, aiziet tagad oj, oj. Man arī patīk ministrijā daži līksmo, kā esmu prom. Klausi, bet tā... Kas viņš bija rīdzīgs? Piecoties nozīmē... Viņš laikam nerāva ūdeni nostikāt. Vienkārši. Besi jārāvis. Nenomazgāja traukus, nenorāva ūdeni. Možu zeķis nemainīja. Zinkā, nu... Krēkulu nemainīja. Kāpēc ministrijā varētu līksmot, ka viņš ir prom? Nu viens ir tas sanitāro mēs gluži netika galā. Otrs, nu, dikti šmucīgs bija. 10 populārākās kļūdas, kuras cilvēki pieļauj rakstot savu CV. Pārāk garš CV. Es redzēju arī baigi īsos. Tur ir 8. Dzīvo augu mācījos. 8. Klase un angļulodas kursi iesākti. Un viss tādi arī bijuši. Dākabais punkts. CV nav pielāgots konkrētajai vakancei. Mums ir elastīgs cilvēks. Faktiski. Pievienota, nepiemērota vai vienkārši nevajadzīga fotogrāfija. Nevajadzīga fotogrāfija. Nu, tas tā, ka es, teiksim, tautu starpā stāv pie Rīgas cirkuma mērketīt uz plecu. Vai tu pelpi? Tu ar draugiem tipai. Es ar draugiem Jūrmalā. Es elpoju, slēpoju. Kas es karnevālā rudentiņš bagāts vīrs melnā trenītē pār kastudeļu lokā. Es tevi baigi daudz izsāc variantu. Tā. Esi koncentrējies uz pienākumiem, bet ne uz panākumiem. Ā, nu tas ir tā, ka tu apsoli, to es darīšu, visu darīšu. Ā, nu jā, jā. Jā, bet tev neinusē to, ir to izdarīt. Man bija rekomendācijas, ir autovadītāja apliecība. Varētu jau pievienot nezin ko. Bet nelielīšos. Man ir, bet es to neizmantoju. Mēs pieliek GDA nozīmīgi tikai. Nu tā, kas tur... Atres un vīpēl no motocrossa. Otrā ir GDA. Kādā sakarā dēļ pateikt? Darbi paši par mani runā. Tur ir par... kur viņi ir. Viņi ir 79. Gads, tad vēl neesmu dzīmis. Es atceros, es vienreiz rakstīju kinostudijā, tur vajadzēja kaut kādai lomai vai kam. Nu, es nezinu. Loku tēlo. Es atceros, tur vajadzēja aizpildīt anketu. Ko tu proti visu? Vai es visu sarakstīju? Zirgu, jā. Boci, braucu. Es domāju, ja vajadzēs, nu tak iemācīties pa nakti. Cik tur dar, cik valodas proti, tas ieraksti arī lietuviešu valodas, ka es proti. Es domāju, nu, ja viņu vajadzēs, tā jau pa nakti varēs kaut ko iemācīties. Un tā. Reku, tas tieši nākamais punkts, kā sastais, maldinoša informācija. Nu, tu faktiski viņu jau esi sniegu. Bet tas cilvēks, jau neapzinās visu, ko viņš var izdarīt. Ja domājas tā, ka tu saraksti visu, ko tur jā, jo čitā tienāk tev darba devē. Saka, jūs esat ierakstījuši, ka jūs jāiet ar zirgu. Saka, abu dabū zirgu. Pierā, es parādīšu. Kamēr viņš dabūs? Aizjās, kur vajag. Cilvēkam jau ir pirmatnējās tieksmes, viņš uz zirgu var, man liekas, arī pirmatnējās tieksmes, tas CV vispār nevajag. Pārāk daudz gramatisko kļūdu. Kur CV?
Var tā tildes tajā kļūdu labotājā. Klausies, bet tagad nav pat runa par to, ka varētu būt viena kļūda. Tas ir līdz pārāk daudz. Pārāk daudz. Skaidrs, ka viņas ir... Patsmitos. Jā, jā. Ar komatiem garūdu. Klausies, kopš Šlesteriem raksta kampaņu uz Tenzinieks. No. Nu, viņam tur nav kļūda. Tas ir lēdz, ka tur ir tādās ziņā viss ir atrasināts. Vai ne? Tur, tur, es tā vienā brīdī domāju, vai viņš pats tiek tam visam līdz, kas tiek tur pateikts. Vai viņš var iemācīties to visu, kas tur ir uzrakstīts? Mm-hmm. Tādās ziņā. Devītais. Neobjektīvu rekomendāciju pievienošanu. Tas nekas nosodošs nav, ja cilvēks mazliet viņa uzprišina savu CV. Ļoti darba devējiem patīk, ka cilvēks daudz valodas zina. Skatījos vienu dienu TV 7 par mašīnām raidījumu. Man patīk. Tals Rallis bija. Un dikt apdāvināts viens tarp puises, žurnālists, intervēja somu vai igauņu autovadītāju. Nevarēja saprast. Nē, varēja. Amēram, bet tā. Nu, how nice way today. Nu, tad cik forši ceļš pat šodieniem. Nu, tas yes, saka, I was driving. Nē, nē, viņš saka, nu, way is ok, un tā, un tā. Viņš saka, vai, nu, tas ir, kāpēc, ja? Nu, šis saka, nu, ko viņš tā skatās viņam, ko vai? Tas ko? Vai jo drive so slowly, un tāds, bet tas notiek valsts televīzijā, nu tā kā... Un ir tā kā arī atstājuši. Bija tā kā... Čelties, kad ir tā... Gribējās ievilkties uz iekšu kā gliemezim tajā intervijas laikā. Nepārdomāts personīgo īpašību apraksts, nu tas tā kā sevi slavē. Ir tāds teiciens, ka nekas nav briesmīgāks kā ar iniciatīvu apveltīts muļķis. Ir piedzīvās jau kādreiz, ja tas ir vajagīties. Ne, es tomēr uzņemšos drosmi un pateikšu, ka... Nu, uzņemies. Ka Slakters viens no tādiem bija. Mm. Nu, varbūt, ka viņš kaut kādā sfērā bija, un varbūt vēl joprojām ir, ok, bet neviens viņam nebūtu pārmets, ka viņš būtu atteicies no tās intervijas, kas mūs diemžēl padarīja par vienu no slavenākajām valstīm pasaulē. Vai ne? Jā. A mēs kaut ko domājam ar kaut kādiem nāmiem, vai ne, kas tev... Jūgenstila. Jūgenstila nāmi, Jūgenstila Rīga. Tagad viņiem jāpārtais tas klips, tas Welcome to my country. Nothing special, that's something special.